Kamēr ar Ķīnu mums starpvalstu attiecības tikai lēnām sāk veidoties, tikmēr ar Vāciju mūsu valsts attiecības un sadarbība ir jau daudzu gadsimtu sena. Prieks, ka tā pilnvērtīgi turpinās un kopā ar Vācijas Federatīvo Republiku tiek īstenoti dažādi projekti tepat Latvijā. Par to tad mūsu nākamajā stāstā. Ar Vācijas ārlietu ministrijas finansiālu atbalstu Vācijas-Latvijas tirdzniecības kamera Igaunijā, Latvijā, Lietuvā organizē un koordinē projektu, kura mērķis ir stiprināt sadarbības starp Latvijas uzņēmējiem un izglītības iestādēm, lai veicinātu karjeras atbalsta un izglītības jomu Latgales reģionā. Šādi ātrie randiņi, paredzēti katru mēnesi un par pasākumu norises vietām, tika izvēlēti Latgales reģionālie centri, tostarp arī Daugavpils pilsēta. Šī pasākuma sērija ātrie randiņi ir kaut kādā mērā viens solis pirms tā, kad jaunietis izvēlas skolu, kur tālāk mācīties. Un tā ir iespēja satikties un klātienē izrunāt un uzzināt to, ko citādi varbūt nemaz nav iespējams iegūt informāciju. Also mein Gefühl ist sehr gut. Ich sehe viele junge Leute, ich sehe interessierte Unternehmer und ich fand besonders gut, dass keine Schüler hierher gezwungen wurden, sondern eingeladen wurden und freiwillig gekommen sind. Ātrajā randiņā jauniešiem bija iespēja tikties ar uzņēmumu pārstāvjiem un sarunas veidā iegūt informāciju par darba tirgu pieprasītām profesijām, kā arī perspektīvām uzņēmējdarbības nozarēm Daugavpilī. Šoreiz jaunieši īstenībā bija ļoti aktīvi un tas mani ļoti iepriecināja. Šis pasākums ir ļoti, ļoti nepieciešams. Pasākums ir ceļšķi vidusskolēniem un šādā veidā varbūt tās tiešām viņi var labāk izprast paši sevi, ko viņi gribētu nākotnē. Tagad jau tādi jautājumi tiešām par to, kā uztaisīt biznesu, kādas izmaksas, kādas paši izmaksas, vai tik ilgi jāmācās. Un tad ļoti interesanti, ļoti, man, kā saka, es būtu ļoti priecīgs, ja arī kāds no šiem dalībniekiem būtu man jau kā kolēģis. Ja. Mums ir aktuāls, ir jaunu kadru jautājums, un jau laicīgi skatoties, jau nākotnē ir nepieciešams jau spērt šo soli, un ir sevišķi jaunatnē pretī, kuriem nav pirmās darba vietas, kuriem nav šīs pieredzes. Es zinu, ka jaunieši var te palikt, un te ir vairākas iespējas, kuras viņi var izmantot. Tāpēc vajag organizēt šādus pasākumus, lai izplatītu tādu informāciju jauniešiem. Mani pārsteidz, ka tas, ka te būs ļoti daudz visādu uzņēmumu, kurus mēs varēsim aplūkot, uzzināt kaut ko vairāk un arī uzzināt par vasaras nodarbinātību jauniešiem. Pēc šīs tikšanās es tagad sapratu, ko es gribētu un ko es darīšu. Es domāju, ka es saplānoju jau savu biznesu. Projekts papildina jau līdz šim Latvijā iesāktās un īstenotās aktivitātes karjeras attīstības atbalsta plānošanas un īstenošanas jomā, un tas tiek īstenots sadarbībā ar Valsts izglītības attīstības aģentūru un Daugavpils pilsētas izglītības pārvaldi. Daugavpils pašvaldība ir savas programmas jauniešu uzņēmējdarbības atbalstam. Ja? Bija kādreiz tendence tiešām braukt prom vai uz Rīgu kaut kur vai uz citām valstīm, ja? bet ir arī tendence tie, kas atgriežas atpakaļ, ja? Un ar savām idejām šeit kaut ko realizē.